Bet Kandavas novada aktīvie jaunieši šovasar ir pētījuši vides pieejamību novada valsts un pašvaldību iestādēs, kā arī pakalpojumu uzņēmumos. Rezultāts gan nav iepriecinošs. No 42 pārbaudītajām ēkām bez grūtībām ik viens varot iekļūt tikai divās. TV Spektrs stāst plašāk. Mazās Kurzemes Šveices, kas savu pilsētu izcenes devē kandavnieki, dabiskais reljefs nereti ir grūti pārvarams pat spēcīgiem un veseliem cilvēkiem. Savukārt senā apbūve, kam raksturīgi 3 līdz 5 pakāpieni pirms ieejas durvīm, itin bieži kļūst par nepārvaramu šķērsli cilvēkiem ar kustību traucējumiem un jaunajām māmiņām. Ir daļēji vietas, kur ir iespēja piekļūt. Piemēram, poliklinikā ir otra ieeja, kas ir domāta tā kā īsti invalīdiem un māmiņām ar ratiņiem. Ir arī daļa, piemēram, kultūras pasākums ir diezgan grūti apmeklēt, jo pat, ja tu viņos var ieiet, tad ir vai nu stāvs trepas uz augšu vai stāvs trepas uz leju. Tā ir tā problēma, jā. Aktīvie Kandavas jaunieši, kur jūlijā apsekojuši 42 iestādes un uzņēmumus novadā, pamanījuši arī, ka nereti rūpes par cilvēkiem ar īpašām vajadzībām vairāk ir formāls. Bet tad nākamais, ko mēs vēlamies darīt, ir šīs diskusijas ietvaros prezentēt, ka ir problēma, un tad arī redzēt, kā mēs risinām šo problēmu. Uz diskusiju sanākušie iestāžu un uzņēmumu vadītāji atzīst, ka prezentācija likusi aizdomāties. Salīdzinājumā ar 2001. Gadu, kad šādu apsekošanu veikuši Rīgas Stradiņu universitātes studenti, situācija esot uzlabojusies. Tomēr joprojām par invalīdiem draudzīgiem atzīstams viens sociālais dienests un Kandavas tehnikums. Nē, es negribu teikt, ka nekas neiet uz augšu, viss lēnām iet uz labo pusi. Kas pietrūks, lai ietu ātrāk? Nauda. Goda vārds nauda. Jo ar naudu, ar lielākām naudas summām mēs ļoti ātri atrisinātu visu šīs problēmas, es domāju. Jo mēs zinām, kur viņas ir vajadzīgas, kur tas ir nepieciešams, kur būtu jābūvē, bet visu laiku atliek tikai tādēļ, kad vienkārši pietrūkstā naudiņa. Mēs skatīsimies un noteikti tas nenotiks viena gada laikā, vienas dienas laikā. Tas noteikti notiks pakāpeniski, izvērtējot šīs te prioritātes, izvērtējot, kur vairāk šie te cilvēki nāk un kur viņiem tas ir nepieciešamāks. Nu, noteikti, kad jā. Pēc sociālā dienas datiem Kandavas novadā ir 1863 pensijas vecuma cilvēku, 141 jaundzimušais un 21. Grupas invalīdu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.